Labdien visiem un esiet sveicināti jau trešajā diskusijā, kas norisinās parlamentārās demokrātijas izzināšanas ciklā. Šīs dienas tēma – pilsoniskais aktīvisms. Un jāsaka jau tā, ka šajos laikos un apstākļos, kad Ukraina plosa nežēlīgs Putina karš, šī tēma šķiet pat likumsakarīga, jo mēs redzam kaus dēlnas, ja, ko nozīmē pilsoņa spēks, iesaiste cīņā par savu zemi un redzam un spējam novērtēt arī pilsonisko aktīvismu šeit pie mums Latvijā, kur visi esam šķiet sadavušies rokās un vienojušies caur dažādām organizācijām paši pēc savas iniciatīvas un tā tālāk, lai palīdzētu gan Ukrainai, gan bēgļiem, kas no Ukrainas ieroda šeit Latvijā. Un šodien jums būs iespēja dzirdēt dažas no balsīm, kuras ar darbiem aktīvi jau cauri gadiem iesaistās un palīdz mūsu sabiedrību un vidi dzīvi šeit Latvijā veidot pēc iespējas labāku. Sāksim. Ziedot LV kalpo par platformu, kur savākta šobrīd jau vairāk kā 6,3 miljoni eiro Ukrainas atbalstam, nerunājot par daudziem miljoniem, kas caur šo platformu un, protams, jūsu mūsu visi iesaist savākti cauri gadiem un ir bijusi iespēja sniegt palīdzību tad, kad tā ir visvairāk bijusi nepieciešama. Platformā Mana balss LV izveidots ir arī vairākas iniciatīvas, jo runājam par šo laiku un aktualitāti, proti kā izstādes rīkošana pie uzvaras pieminekļa 9. maijā, tāpat arī iniciatīva par degvielas akcijas nodokļa atcelšanu. Un tāpat arī daudz un dažādas citas iniciatīvas cauri gadiem, kur mums ir bijis iespēja paust savu pilsoņu viedokli. Tāpat šajā diskusijā dzirdēsim arī divas aktīvistes, Eva Johansoni un Natāliju Knipši. Abas divas ir īsta iedvesma tiem un mums visiem, ka ir jēga, ir nozīme darboties, iesaistīties, paust savu viedokli, piedalīties dažādās pilsoniskā aktīvisma izpausmēs un veidot sabiedrību un dzīvi mums labāku visiem. Un, protams, tas dod arī būtisku pienesumu karjeras izveidē kopumā. Piemēram, Eva Johansoni, ko labi zināt kā raidījumu vadītāju, darbojusies arī kā vadītāja mākslas un klimata projektā Act Art Climate Transition Latvijā. Un pašlaik ir arī raidījuma Zaļgalvas galvenā redaktora, bet viņas kontā, protams, vairāki nozīmīgi projekti un līdzdalības. Savukārt Natālija Knipše aktīvi darbojoties iedvesmoja savus vienaudžus un vēl pirms neilga brīža, pirms devās uz studijām ASV, bijusi arī latviešu jauniešu delegāte ANO un ir arī cilvēktiesību organizācijas Freedom House biedra. Bet savukārt šīs dienas diskusijas trešajā daļā mēs tiksimies ar skolām, kas lokāli katra savā vidē smeļas iedvesmu vien no otra, līdzdarbojas, darbojas fiziski aktīvi ar viedokļu paušanu, plakātu veidošanu un palīdz veidot vidi un sabiedrību arvien labāk. Nu ko, laiks sasveicināties ar visiem, kas mums pieslēgušies. Esiet sveicināti. Čau visiem! Čau visiem un sveiki! Labdien visiem, kas klātienē! Un pirms mēs uzsākam aktīvas sarunas un diskusijas, vēlos atgādināt, ka jūs visi varat uzdot savus jautājumus zem šī video live komentāru, sadaļā tāpat arī Zoom čatā, laipni aicinu to darīt un atgādinu, ka šis video un diskusijas ieraksts būs redzams arī Eiropas parlamenta Facebook un YouTube platformās. Bet tagad, lai atklātu šīs dienas diskusiju, aicinu uz skatuves man pievienoties Eiropas parlamenta biroja Latvijā vadītāja Marta Rībele. Sveiki, Marta! Tā ir tāda normāla mūsdienu lieta, kurā tiešai pārbaudīsim, vai mikrofons strādā, un tad arī turpināsim. Nu, lūk, jā, Marta noteikti var padiet, bet Marta, es varu noteikt tev paiet tuvāk un izdot varbūt savu mikrofonu, lai tu varētu atklāt. Jā, mēs kā parasti iziesim no šī visa ļoti radoši, tieši tā, bet tiešām šo te parlamentārās demokrātijas ciklu mēs turpinām jau otro gadu un arī turpināsim nākamajā gadā. Un es parasti atklājot saku to, ka demokrātija ir sargājama un attīstām, bet, protams, ka pašreizējās apstākļos tas ir vēl
svarīgāki vārdi patiesībā, tie nav tikai vārdi, tas ir pēc būtības. Un, protams, kad aktīvisms ir viena no parlamentārās demokrātijas būtiskām šķautnēm, par to mēs arī runājam šajā otrajā mācību gadā kopā ar šo izcilo kompāniju. Un runājot par aktīvistiem, protams, tagad mēs redzam daudz aktīvistu tieši Ukrainas sakarā, un piemēram, kad es arī vakar tieši lasīju žurnālā ir intervija ar šiem brašajiem puišiem Twitter konvoj tā saucamo, kas vāc, tad šīs te automašīnas ved uz Ukrainu, man bija asaras acīs. Bet mēs par aktīvismu nerunājam tikai tagad, mēs par aktīvismu runājam tad, kad mēs veidojām un turpinām veidot arī Latviju, un mēs par aktīvismu runāsim arī mūsu nākotnē, un tāpēc man liels prieks, kad mums ir Eiropas parlamenta vēstnieku skolas, to absolventi, citi jaunieši aktīvi, kuri nopietni pie šī strādā. Un tad šodienas diskusijas mērķis ir faktiski salikt pa plauktiņiem, kas tas aktīvisms tāds ir. Un gan atbildēt uz jautājumiem tiem, kas jau ir aktīvi, gan savukārt dot varbūt tās ideju tiem, kuri vēlas attiecīgi kļūt aktīvi. Tāpēc man ir liels paldies visiem šiem izcilajiem ekspertiem un izcilajiem savus jums profesionāļiem, kuri šodien mums ir pievienojušies. Un man ir liels prieks arī par šīm Eiropas parlamenta vēstnieku skolām. Un man ļoti patīk šī ideja, ka šogad dzīvam mūsu programmas ekspertiem Jolantai Bogustovai un Žanetai Ozoliņai, ka faktiski aktīvisti ir nevis kāds no malas, bet paši Eiropas parlamenta vēstnieki. Tāpēc es jums novēlu ļoti vērtīgu un iedvesmojošu diskusiju. Lai veicās. Paldies! Paldies, Kristīne, tev! Tā, nu, dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, tehniski arī adaptējamies ļoti ātri, bet nu, tad nu, ieskatīsim un ieskatīsimies, kas tad ir pilsoniskais aktīvisms, jo bez šaubām šis materiāls tiks izmantots arī kā mācību materiāls turpmāk skolām. Tad, nu, lūk, pilsoniskā iesaistīšanās nozīmē dalību pasākumos, kuru mērķis ir uzlabot dzīves kvalitāti savā kopienā, mājā vai rajonā, pilsētā, pagastā, risinot sabiedrības rūpes, nu kā piemēram, tās var būt bezpajumtniecība, piesārņojums, slimības, pārtikas trūkums, protams, arī zināšana un prasmju attīstīšana, kas nepieciešama šo problēmu risināšanai. Un pilsoniskās iesaistīšanās definīcija vēsta, ka pilsoniskais aktīvisms apraksta to, kā individi iesaistās savā sabiedrībā, lai pozitīvi mainītu līdzpilsoņu dzīvi. Nu, protams, izmantojam ideoloģiju komunitārisms, kas arī nozīmē, ka cilvēku aktīva iesaistīšanās, iesaistoties pilsoniski, cenšas nodrošināt kopējo labumu. Un pilsoniskās līdzdalības aktivitāšu panākumi ir atkarīgi no cilvēku vēlmes sevi uzskatīt par neatņemamu sabiedrības daļu, un tāpēc uzskata, ka tās sabiedrības problēmas daļēji ir arī viņu pašu. Un cilvēki saprot, ka konkrētā lieta vai vieta vai kāds notikums skar viņu personīgi, ir svarīgs viņa dzīvē, tāpēc kopīgi vai dažādiem domu biedriem ir gatavi strādāt, attīstīt, lai šo problēmu novērstu. Un pilsonisko aktīvismu var veikt trīs galvenajos veidos, kas ir kā vēlēšanu līdzdalība, individuālais brīvprātīgais darbs un aizstāvība vai aktīvisms. Un pirmajā daļā mēs pieskarsimies platformām, tāpēc mums šeit uz skatuves arī jau ir redzami gan šīs dienas runātāji, gan atbildētāji, pilsoniski ļoti aktīvi cilvēki. Un šīs tēmas ietvarā mums jautājums ir sagatavojuši Kristers Vaits no Dobeles valsts ģimnāzijas un Dita Putniņa no Valmieras valsts ģimnāzijas. Garās runas es metu pie malas, dod jums vārdu un atbildes mums, protams, centīsies sniegt Rūta Dimanta Ziedot LV vadītāju un Imants Breidaks Mana Balss LV vadītājs. Abi divi arī pilsoņu balvas ieguvēja Latvijā. Mana Balss LV 2020. Gadā ieguva pilsoņu balvu kā platforma, savukārt Rūta Dimanta pat personīgi 2015. Gadā, un mēs arī zinām, nu, ka šī balva, Eiropas pilsoņu balva, nu, ir tas galvenais, skaistākais, lielākais apliecinājums, ka pilsoniskais aktīvisms, kā saka, ir veikts visaugstākajā līmenī. Nu, ko, vārds tev, Krister? Jā, pirmais jautājums no manis. Tad, cik jūsuprāti aktīvi ir Latvijas jaunieši, pilsoniski aktīvi ir Latvijas jaunieši? Un kāds jūsuprāt ir pilsoniski aktīvā jaunieša profils Latvijā? Jā, neesmu vairs jauniete, lai zinātu tieši, cik jūs esat aktīvi, bet tas, ko es redzu savā ikdienā, ir ļoti daudz jaunieši, kuri labprāt piedalās dažādās pilsoniskās aktivitātēs, aktīvi pauž savu viedokli, gatavi darboties brīvprātīgā darbā, un tas ir pamats, lai jaunietis, kurš kļūst vēlāk par vēlētāju,
jau būtu gatavs ne tikai aktīvi paust savu viedokli, bet savu pārstāvniecību nodot tā kā, nu, valsts pārvaldē. Manuprāt, tāpēc ir ļoti svarīgi, ja tieši jauniešu vecumā mēs esam jau pilsoniski aktīvi un spējam formulēt to, kas ir, nu, ja tā runā, kas ir labs un slikts, kas ir taisnīgs, netaisnīgs, un vai man tas uztrauc, vai man tas uzrunā, un ja jaunietis pēc savām iekšējām vērtības sistēmām saprot, ka kaut kas nav kārtībā, viņš parasti īpaši pusšaudz vecumā saceļās par to, un tas ir tas sākums. Ja ir pareizas vērtības, tad pilsoniski aktīvi mēs varam ļoti daudz panākt. Tā kā es teiktu, ka jaunieši pēc vecuma posma definīcijas ir aktīvi. Ziedot LV platformā varam arī redzēt noteikti to profilu ziedotājiem, cik tad daudz varbūt proporcionāli ir tie jaunieši. Nu, ja mēs varam vērtēt jauniešus kā jaunāks par, tagad jaunieši kļūst vecāki mūsdienās, nu, jaunāks par 25 gadiem. Nu, Ziedot LV ir labdarības organizācija, kura no vienas puses risina problēmas izgaismojot, no otras puses vācot ziedojumus. Un ziedot, protams, var tie individi, kuri pelna. Un līdz ar to jaunieši varbūt nav tā aktīvākā sabiedrības daļa, un tas varbūt arī nav tas pats būtiskākais. Ziedošana ir, tas pirmkārt nav pienākums, un tā ir vēlme un gatavība dalīties ar savu privāto labumu, savu nopelnīto, ar citiem sabiedrības locekļiem pat nepazīstamiem. Un tas ir tā definīcija, un tad, ka jaunieši ir no savas jaunības maksimālisma izaug un nonāk mežonīgajā kapitālismā un sāk pelnīt, tad, ja viņos vēl joprojām ir tas aktīvisms, viņi arī dalās ar savu laiku, mantu un naudu. Un ziedotāja profils ir visaktīvākais ap no 30 līdz 45 gadiem. Imant, kā tu atbildētu uz Kristera jautājumu, kāds tad ir pilsoniski aktīva jaunieša profils? Un mana balss LV, protams, ir platforma, kur jauniešiem ir iespēja paust savu balsi vēl pirms iespējas doties vēlēt. Tieši tā, jā. Mana balss LV, tas ir viens no retajiem instrumentiem, kur jaunieši jau vecumā no 16 gadiem var gan parakstīt, gan arī ierosināt iniciatīvas, gan arī tik tiešām piedzīvot visu ciklu no iniciatīvas iesniegšanas līdz pat parlamentam un pat iespējams uzvarai. Es tieši tikko pārbaudīju cifras telefonā, tātad mums no autoriem, tieši ja mēs runājam par autoriem, nevis par parakstītājiem, bet par autoriem, tātad 16 līdz 25 gadu grupā ir 4% no visiem autoriem, 26 gadi līdz 35 gadu vecumam ir 44% no autoriem. Tātad no 16 līdz 35 gadiem tas ir kopā 48%, nu, principā puse, katrs otrais autors ir zem 35 gadiem. Līdz ar to tas ir ļoti labi, tas norāda, ka nav tā, ka tikai 40 gados cilvēkam pēkšņi sāk rūpēt, kas notiek ārpus mājasaimniecības. Tā galīgi nav. Cilvēki tik tiešām seko līdzi un piedalās un vēlas savu sabiedrību padarīt labāku. Līdz ar to, tas, ko mēs redzam, ir, ka pamazām ar katru gadu paliek labāk, un tik tiešām arī tas cilvēku skaits, kas iesaistās kaut kādās sabiedriskās aktivitātēs, kas vēlas kaut ko aktīvi darīt, tomēr Latvijā pakāpenes lēnītēm, manuprāt, nostiprinās un aug. Taču, protams, mums vēl joprojām ir kur augt un ir kur kāpt. Tomēr gana daudz cilvēku vēl joprojām ir pasīvi, neinteresē. Mums neinteresē politiskās partijas, viņas ir fuj, mums neinteresē pilsoniskās organizācijas, viņas ir tur pārāk daudz jāiegulda darbu. Mums neinteresē tas, mums neinteresē šitas. Vieglāk taču ir pasēdēt mājās pie datora vai telefonā, un tas ir vieglāk. Vai tā ir labāk, tas ir cits jautājums. Bet cilvēki, jā, tomēr līkne ir augšupējoši, un cilvēki vēlas kaut ko darīt. Jo galu galā mēs esam šīs valsts saimnieki, mēs esam par viņu atbildīgi, un vai rītdien dzīve būs labāka, ir atbildīgs, atkarīgs no tā, ko šodien mēs visu kopā darām. Līdz ar to, piemēram, ja mēs runājam par jauniešiem, ir ļoti patīkami redzēt, cik daudz jaunieši arī zem 18 gadiem, piemēram, iesaistās tagad Ukrainas atbalsta aktivitātēs, tik tiešām cilvēkiem nav viena alga, un cilvēki vēlas kaut ko darīt, un labi, mazākais ir uzlikt logocīti sev Facebookā, bet ir daļa, kas pat to neizdara, nu, respektīvi. Jā, bet tas arī skaitās, vai ne, un šis laiks tomēr protams, izgaismojas protams. To, ka tā sabiedrība ir ļoti empātiska, gatava palīdzēt un iesaistīties. Es zinu, ka daudziem arī ir jautājums, nu kā sākt? Es zinu, ka Dita Putniņa no Valmieras valsts ģimnāzijas arī ir sagatavojusi jums jautājumu.
Jā, es kā no Valmieras gribētu zināt, kā pareizi organizēt pasākumu vai iniciatīvu tieši pilsētas mērogā, lai tas piesaistītu uzmanību un iesaistītu arī citus. Nu, es teiktu, ka jebkurai pilsoniskai iniciatīvai aktivitātei pats svarīgākais, vai tu par to dedz. Un, ja tu pats par to dedz un spēji pārliecināt, aizraut citus, tad tas ir pats pamats. Un tad, protams, ir jāskatās uz to, kas ir tā aktivitāte. Nu, jauniešiem, protams, tā ir digitālā vide, un es redzu, cik aktīvi viņi spēj, tiksim, zūd pat pilsētu, valstu un kontinentu robežas iesaistīties. Bet pats pirmais ir tiešām ticēt sev un zināt un degt par to ideju. Tikai tiem līderiem seko, kuri paši ir gatavi nu, darīt vairāk nekā pienākums. Un to cilvēki novērtē. Mēs otrus cilvēku novērtējam, skatoties ar skaneru, un ja mēs redzam, ka tas ir tā formāli kaut kādam ZPD ietveros vai kas, tad es tevi diez vai atnāks. Bet ja tas ir tavs dzīves nu, tā kā pārliecība, un tas ir visam pamatā. Un, teiksim, arī Ziedot LV, mēs, kad sākām 2003. Gadā, mēs bijām maza organizācija ar pusotru darbinieku birojā bez loga. Un, bet es ticēju, ka Latvijai kaut kas vajadzīgs tāds, tā vietne, kur cilvēki kā tilts satiekās un var palīdzēt. Un pirmos, es varu teikt, divus gadus bija ļoti grūti, nebija jau sekotāji. Un kurš tad ir gatavs 2003. Gadā internetā atstāt naudu? Bet ja tu esi par to 100% pārliecināts un tās balstās vērtībās, tad tas izdodas. Eimant, ko tu teiktu? Kā tad padarīt to iniciatīvu vai to savu gribēšanu populāru, kas piesaistītu vairāk cilvēku uzmanību vai savā pagastā vai pilsētā vai kaut vai savā mājā vai lai kaimiņi arī iesaistās, piemēram, pagalma sakopšanā? Kā tad ir pareizi runāt par tām lietām, ko ir būtiski darīt? Jā, viens ir degšana. Es absolūti piekrītu degt par savu ideju un tik tiešām nest to karogu. Bet klātes piebilstu, ka, teiksim, ja pilsētas mērogā mēs skatāmies vai novada līmenī, tad viena lieta ir atrast dombietrus, tad uzreiz jau sāk veidoties kaut kāda atbalsta grupa un darītāja kopa. Un otra lieta, protams, jāskatās no tās konkrētās aktivitātes, ko tieši jūs vēlaties sasniegt, ko tieši jūs vēlaties darīt. Un daļā gadījumā tas nemaz nav vajadzīgs, bet tomēr daudzos gadījumos tas ir sakontaktēties jau ar pašvaldību un runāt ar ok, mēs gribam izdarīt to. Kā to izdarīt vislabāk? Piemēram, mēs gribam sakopt to un to parku. Ok, iespējams, ka jūs to varat izdarīt, bet, piemēram, ja tā ir pašvaldības īpašums, būtu labi tomēr to izdarīt saziņā ar pašvaldību. Līdz ar to pašvaldības iestādēm padot ziņu, informēt, pārnāt, iespējams, tiks pateikt kaut kāds, bet ņemēt vairāk to faktoru, ņemēt vairāk to lietu, jā, es dariet, ko jūs gribat, viss kaut kāds atbildes atnāks. Un līdz ar to ir labi būt saziņā, bet klāt ir arī tas, ka ir vērts padomāt, ok, kāda sabiedrotība man ir vajadzīga, lai to mērķi sasniegtu. Varbūt man vajag, piemēram, ok, var tas nevajag nauda, bet vajag kaut kādu materiālo atbalstu. Ok, vai tas ir tūmā kaut kādi uzņēmumi, kuriem var pazvanīt. Labi, var tas nav uzņēmumi, var tas ir kaut kādas nauskās organizācijas, kurām var pazvanīt. Un tā tālāk, līdz ar to domāt, kas varētu būt interesētie sabiedrotie. Un tad, kad notiek sarunas ar viņiem, protams, ir vajag drosmi, lai paņemtu un pazvanītu kādam, vajag drosmi, lai pazvanītu pašvaldībai. Un tas ir bailīgi. Bet pēc trešās reizes tu jau vairs to nejūti. Tieši otrādi, tev ir azarts, tev ir adrenalīns, tev ir forši, ka tu reāli kaut kādas lietas virzi, ka tu reāli kaut ko izdari un tu redzi rezultātus savam darbam. Tas nav bijis bezjēdzīgi. Tieši otrādi, visiem patīk beigās. Līdz ar to tas, kas ir padomāt par sabiedrotajiem, kas varētu palīdzēt atbalstīt, tie varbūt vienkārši vecāki. Tas jau ir ļoti labs sākums. Vai draugi, paziņas, kaimiņi un tā tālāk. Līdz ar to runāt par to lietu, ko tu vēlies sasniegt. Un virzīt uz priekšu. Draugi, kaimiņi, klases biedri, pašvaldība, uzņēmēji, organizācijas. Un tad, kad jau atrod, un tas, ka, teiksim, pirmais, otrais, trešais pasaka, nu nē, mēs jums nepalīdzēsim, nu un, bet ir vēl 4., 5. un 6. Un ir tik daudz cilvēku uz pasaules, un ir arī galā sociālie tīkli, un dažādas dombiedru grupas, kur var paust kaut kādas savas idejas. Mēs tuvojamies tā kā nopaļošanai pirmās daļas, bet Kristaram bija brīnišķīgs otrs jautājums, ko ļoti būtiski uzdot un kaut vai īsumā censties atbildēt uz to, vai ne?
Jā, runājot tieši par atbalstu, vai jūsuprāt šis te atbalsts ir pieteikams tieši no skolu, pašvaldības, valsts un cita institūcijas pusēm, un ja tomēr nav, tad kas ir tas, kas pietrūks, lai būtu vēl lielāks šis pilsoniskais aktīvisms? Jā, vai tā sistēma ir ieļota, vai viņi labi darbojas, lai tie jaunieši kļūtu pilsoniski aktīvi, lai viņiem iemācītu, saprastu, zinātu, nezinu, audzināšanas stundās, piemēram, stāstīt. Nu, tāds apmēram tas formulējums jautājumu. Es domāju, ka ir kur augt, es domāju, ka viss kaut kas varētu būt labāks, bet vienlaicīgi ārkārtīgi daudz, kas ir atkarīgs no konkrētās iestādes vai konkrētās pašvaldības tiem cilvēkiem. Ir skolas, kur nekas nenotiek, un skolas vadība īsti neveicina, ka jaunieši kaut ko darītu, un ir savukārt skolas, kur dzīve ļoti, ļoti kūsā. Līdz ar to nav viena atbilde par visiem uzreiz, ir dažādas atbildes, un tas ir atkarīgs, līdz ar to ļoti, ļoti daudz, kas ir atkarīgs, tik tiešām, kāda ir vide, kāda ir tā teiksim, skolas kultūra, kāda ir skolotāja galu galā, un savukārt pašvaldībā, kāda ir deputāti, kāds ir mērs, un tā tālāk. Tāpēc ļoti daudz, kas ir atkarīgs arī no pašiem jauniešiem. Bieži vien var runāt par to, ka ir iespējams tik daudz, cik jūs paši arī darīsiet. Līdz ar to reti, kad būs tā, ka jauniešu aktīvisms speciāli tiks nīdēts laukā. Tā nenotiek īsti. Līdz ar to griezt ir tur, kur jūs paši viņus veidojat. Jūs gribat 30 koncertus gada laikā, nu labi, droši vien, ja jūs spējat to organizatoriski pavilkt. Reti, kurš kategoriski iebildīs? Nē, nekādā gadījumā. Nē, ja jūs spējat to pavilkt, organizēt, ja jums ir enerģija, bet tas priekš, jautājums ir par iekšēju enerģiju, par to vilkni, par to karogu un par to deksmi, kas jums ir. Ruta, vai tu vēlēsi kaut ko piebilst? Es domāju, ka pilsoniskā aktīva savu vispār demokrātiskā sabiedrībā pirmkārt ļoti svarīgi, lai neliktu šķēršļus tādam aktīvismam. Tas mums, paldies Dievam, ir, ja mēs paskatāmies, kas notiek Krievijā, tur ne tikai atbalsts, bet tur vispār nav iespējas. Tas ir pirmām kārtām, un otrām kārtām jums, kā jauniešiem, jāsaprot, ka 50-gadīgai kundzītei prasīt atbalstu ir diezgan sarežģīti tā iemesla dēļ, ka paaudžu konflikti vienmēr pasāvēs. Un mēs jūs kā tādus pasaules mainītājus un celnaužus dažreiz skatāmies, kur tad jūs tur iesiet? Tāpēc speciālu atbalstu no mums nevajag, jo mēs tā kā jauksimies iekšā, jo mēs vienmēr zinām, kā labākā mammas vai tēti. Un tas galvenais, kas mums ir, un tā ir briljanta lieta, kad ir iespēja būt pilsoniskam aktīvam, un par to nekas nebūs. Var darīt, ko tu gribi. Brīnišķīgu šīs nots, mēs arī tev pirmo cēlienu šai diskusijai noslēgsim. Dita Putniņa uzdeva jautājumu, un Kristers Vaic, tāpat Rūta un Imants vēl visi paliek šeit uz skatuves, bet mēs dodamies tālāk, un otrs aspekts, ko mēs aplūkosim, šajā diskusijā runāsim tālāk, ir, ka pilsoniskais aktīvisms kā varbūt pirmais solis karjerā. Te neliela vēstures stunda. Kopš Benjamins Franklins izveidoja pirmo brīvprātīgo ugunsdzēsības dienas 1736. Gadā. Brīvprātīgais darbs ir bijis pilsoniskās iesaistes tāda raksturīga pazīme Amerikā. Un Amerikā, piemēram, tā pilsoņu vēlme palīdzēt vienam otram ir gluži vai tā kā iesakņojusies kultūrā, un viņi vienmēr tāda liela kultūras pat mantojuma sastāvdaļa. Viņi vienmēr palīdz savai kopienai, un brīvprātīgais darbs un aktīvisms, protams, izplešas visā pasaulē. Un es domāju, ka mēs arī tikko vienojāmies ar katru gadu, arī Latvijā tas kļūst ar vien populārāks. Lai ieskatītos nedaudz arī teorētiski, riku daži piemēri. Piemēram, pārtikas vākšana un ziedošana pārtikas bankām. Sociālā palīdzība, piemēram, šī brīža kontekstā, ja runājam par Ukrainas bēgļiem, gan individuāli, gan grupās, gan caur organizācijām palīdzam. Pievienošanās varbūt apkārtnes kādai novērošanas grupai, runājam par vides jautājumiem, palīdzība audzēt pārtiku, piemēram, kopienas dārzos, vides labiekārtošana, ko veic, piemēram, arī skolēni. Tam mēs pieskarsimies šīs diskusijas trešajā daļā. Un bez brīvprātīgā darba ir arī aktīvisma un aizstāvības termini, tātad divi termini, kam mēs pieskaramies nedaudz proti. Aizstāvība ietver darbu, lai panāktu politiskas vai sociālas pārmaiņas, piemēram, palielinot sabiedrības informētību un atbalstu konkrētiem cēloņiem vai politikām. Savukārt, daži no aktīvisma populārākajiem piemēriem varbūt ietver piedalīšanos mierīgās protesta akcijās vai demonstrācijās vai bojkotos. Tāpat arī var rakstīt vēstules dažādām amatpersonām. Var sazināties ar drukas, apraides un tiešsaistes, plašsaziņas līdzekļiem, medijiem, protams. Var pieteikties arī valdībai un sākt strādāt tajā. Var palīdzēt arī vākt dažādus lūgumu rakstus.
Nu, tādi ir šie piemēri. Lai gan tas parasti ir saistīts ar protestiem, cilvēktiesību kustība 20. Gadsimta 60. Gados daudzas aktīvisma un aizstāvības izpausmes jau zinām, kad mūsdienās notiek sabiedrības līmenī un kopš interneta pieslēguma un izplatības visā pasaulē tās ir kļuvušas arvien plašākas un populārākas. Un šī teorētiskā ietvara vidē jautājumus uzdos tātad Loreta Brauna, mēs esam kopā EU aktīviste, un atbildes mums sniegs jau iepriekšējo pieteicu mūsu brīnišķīgās divas dāmas, Natālija Knipša un Eva Johansone, kuras mēs arī tūlīt redzēsim uz ekrāna. Un tad, Loreta, došu vārdu tev, lai tu vari noskaidrot, nu kā tad varbūt šis pilsoniskais aktīvisms var kļūt par to pirmo soli karjerā. Jā, labdien. Tad man šie jautājumi būtu par to, kā jums šķiet, vai pilsoniskais aktīvisms var palīdzēt veiksmīgas karjeras veidošanā, kā arī par to, vai dalība kādā organizācijā ir radījusi tādu kā pagriezienpunktu jūsu karjerā, un vai caur šo organizāciju ir saņemta arī kādi darba piedāvājumi. Ja mēs redzam dāmas ekrānā, varam sasveicināties ar skaņu. Sveiki, Eva, sveiki, Natālija. Abas divas dāmas mums ir ārzemēs. Eva, varbūt sāksim ar tevi. Pārliecināsimies, ka mikrofoniņš ir ieslēgts. Jā, tātad es gribēju teikt to, ka Latvijā ir ļoti, ļoti statistiski zemes iesaistas līmenis. Runājot, tas, kas tika pieminēts, tās varbūt tādas neilgtermiņa iesaistas, kaut kādas aktīvismu pazīmes, bet tas, kas ir būtiski, ka Latvijā tie ir mazākā 10% jaunieši, kas ir iesaistīti aktīvi tiešām ilgtermiņā, patstāvīgi vienmēr kaut kādās pilsoniskajās aktivitātēs. Kristīna pieminēja ASV. ASV tie ir apmēram 52% jaunieši, kas regulāri tiek iesaistīti dažādās aktivitātēs, vai tie ir skauti un gaidas, vai tā ir kaut kāda tāpat pieminētā kopienas sakopšana vai kaut kas cits. Latvijā šis procents ir tiešām nenormāli zems, un lai arī Imants ļoti pozitīvi mēģināja teikt to, ka tas palielinās, nu tie dati, kas tiek apkopoti, viņi to īsti nerāda. Vairāk jaunieši iesaistās tādās īstermiņa aktivitātēs, bet, nu teiksim, kā pat Kristīna stāstīja par interešu aizstāvību vai par aizstāvību, kā tagad to moderni sauc, tas ir ārkārtīgi mazs procents. Tie ir kaut kādu, man liekas, 2 vai 3% jauniešu Latvijā, kas iesaistās. Par atbildot jautājumu par karjeru, protams, ka tie ir tie cilvēki, ar kuriem jūs augat kopā. Un, piemēram, Imants, kas ir uz skatuves, ir arī mans laika biedrs, kad mēs sākām aktīvi iesaistīties jauniešu organizācijās. Un tas, kas man šķiet ir būtiski, viens ir tā iesaiste, ka tu vēlies izveidot veloceliņus vai kaut kādus sporta pils dārzus vai kaut ko citu, bet pavisam kaut kas cits ir šī pilsoniski aktīvā līdzdarbība tiešām politiskā un arī kopienas līmenī, kur līdzdarbojas savu interešu aizstāvībā. Un man šķiet, ka tas Ukrainas piemērs un tieši informācijas karš, kas šobrīd notiek un kritiskā domāšana parāda to, ka tie jaunieši, kas ir iesaistīti papardes ziedām, mazpulkos, skautos un gaidās un citās organizācijās, ir tie, kas šobrīd tiešām spēj izprast to, kas notiek, spēj analizēt, spēj, teiksim, līdzdarboties civilajā aizsardzībā. Tie ir jaunieši, kas ir gatavi iet piketos, protestos arī politiskā līmenī. Un man šķiet, ka ļoti, ļoti būtiski ir jauniešiem, veidojot to savu karjeru, saprast, kura organizācija atbilst tavam profilam. Vai tevi interesē vegānisms, vai tevi interesē kaut kāda politiskā karjera, vai tevi interesē kaut kādas radošas mākslinieciskas kultūras aktivitātes, jo Latvijā ir ļoti daudz dažādu organizāciju. Ir gan mākslas kultūras NVO, gan vidas aizsardzības NVO, gan urbānās plānošanas NVO. Un kas ir pats pirmais, ir saprast, kas tevi personīgi sirdi interesē. Man interesē vidas aizsardzība, tādēļ es esmu tā kā daļa no tādām organizācijām, kas runā gan par vidas aizsardzību, gan par geju un lesbiešu tiesībām, un arī nebaidos to tā kā skaļu paustu, kopš es biju jaunietis, kad man bija 15-16 gadi, es arī iesaistījos gan praidos, gan biju viņu seja, kad tas nebija populāri. Un es tā kā, tas bija mans tas statements, kā es to vēlējos. Un tas, kā tā karjera veidojas, ir viens, ka tiešām tās darba iespējas palielinās, jo jūs CV šis ieraksts, kas ir tāds, tāds varbūt merkantīls, bet tas otrs ir šie cilvēki, jo visi tie cilvēki, kas man ir apkārt, kas šobrīd arī Ukrainas krīzē reaģē, viņi visi ir uzauguši kā pilsoniski aktīvisti, tā skaitā Imants, kas ir arī klāts šodien diskusijā,
Tie ir cilvēki, kas vēlāk strādā valsts pārvaldē, kas vēlāk strādā kā juristi, un tātad jūs tas paziņu loks un arī cilvēku loks, viņi tiešām ir ļoti forši, jo viņi ir bijuši aktīvi, viņiem ir viedoklis, viņi prot viņu paust, un tādā veidā arī, nu tagad es redzu, ka tā grupa cilvēki, kas ir ap mani, ir tie, kas ir bijuši aktīvi arī manā laikā. Bet vēlreiz gribu uzsvērt, jā, ka ļoti būtiski, tā kā, ka tā, tas pilsoniskais aktīvisms, tas nav vienreizējs, ka tas tiešām ir ilgtermiņa. Un Austrālijā ir veikts pētījums, ka cilvēki, kas 2 stundas nedēļā velta brīvprātīgiem darbam, ir vienkārši laimīgāki. Tas ir tā kā ir pierādīts zinātniski fakts. Tas ir apmēram 100 stundas gadā. Ja jūs veltat šim te aktīvismam pilsoniskajam, jūs vienkārši būsiet laimīgāki cilvēki. Par tavu atbildi, Natālija, ko tu teiktu? Vai pilsoniskais aktīvisms jau ir nospēlējis kādu lomu tavā karjerā, un kā tu kļuvi, teiksim tā, pilsoniski aktīvi? Kas tev iedvesmoja to darīt? Jā, paldies, Kristīna. Mans tas pilsoniskā aktīvisma ceļš man jau liekas tik daudz, es esmu par šo runājusi, un tas vārds, tie vārdi jau sāk lēnā garā zaudēt nozīmi, bet es sāku diezgan agrā vecumā, un es sāku ar Eiropas jauniešu parlamentu, jo man vēl nebija līdz galam skaidrs, ko īsti es gribu darīt, un kāpēc, un kas man interesē, man bija jau izveidojušies tādi vērtību aizmetņi, kuri mani vadīja, teiksim tā, manā aktīvismā vismaz sākotnējā ceļā. Un tas arī, es teiktu, bija tāds gan karjeras, gan personīgs pagrieziena punkts, jo es iepazinos ar cilvēkiem, kuriem bija interese uzlabot gan savas dzīves, gan savu apkārtējo cilvēku ikdienas. Un tas viss kopumā vienkārši radīja tādu jauna līmeņa motivāciju man iesaistīties, meklēt problēmas, kuras var atrisināt diezgan bieži samērā vienkārši un virzīties uz priekšu tādā pilsoniskā politiskā aktīvismā ar savām kādām konkrētajām interesēm, kas man bija tur izglītība, mācoties vēl vidusskolā, un klimats, cimuma līdztiesība, LGBT plus kopienas tiesības, tas visas ir tādas vērtībās balstītas intereses un fokus joms manā aktīvismā un arī šobrīd manā profesionālajā dzīvē. Un, manuprāt, Eva jau ļoti skaisti izstāstīja vispārējo par to, kā atrast šo savu ievirzi. Tad man tieši tās manas vērtības, kuras arī mans CV pēc tam reflektēja diezgan skaidri, arī noveda pie darba advokātu birojā, kas tieši fokusējās uz tām vērtībām, uz to vērtību tiesisku pārstāvību, piemēram, satvēršanas tiesām. Tātad tas, ko tu dari, viss skaitās, un kaut kādā brīdī tas nāks atpakaļ, tavs brīvprātīgais darbs nekad nav bez rezultāta, vai tas ir problēmas risināšanas rezultāts, vai tas ir personīgs iegums. Un, nu, ja tu to dari tiešām ar pareizajiem mērķiem, pareizo tādu sirdsapziņas, bez sirdsapziņas pārmetumiem, teiksim tā, ja tu to dari tiešām no sirds, tad tev, nu, tās rūpes, kuras tu ieliec, viņas nekur nepaliek. Tas nav tā, ka tas kaut kur tiek izkliegts visumā un pazūd. Tāpēc jebkurš solis virzienā uz kaut ko pozitīvāku vienmēr kaut kur summējas. Natālija, jā, nu es arī domāju, ka viens no tiem stūrakmiņiem ir tas nesautīgums, vai ne? Tas, ka tu dari, neprasot, nu kas man par to būs? Un mēs ļoti bieži kādreiz kaut ko darām un jaunieši dar, un tu prasi, nu kas man par to būs? Kāpēc man jāpiedalās? Kāpēc man jādara? Mums ir arī daži brīnišķīgi jautājumi ienākuši. Valters Toms Vasermans jautā, cik spēcīgi jauniešu aktīvismu ir ietekmējis COVID-19 pandēmija? Varat arī pieteikties mūsu atbildētāji, varbūt Natālija vai Eva, varbūt jums ir kaut kāds komentārs par to, vai tad pandēmija ir ietekmējusi to aktīvismu, jā vai ne? Un kā? Nu, es teiktu, ka pandēmija noteikti ietekmēja. Nu, es kļuvu par Latvijas jauniešu delegātu apvienoto nāciju organizācijā 2020. Gada vasarā, kas nozīmē, ka mans pusotru gadu ilgais termiņš ļoti tādā ietekmīgā platformā bija pārsvarā tiešsaistes termiņš. Un, nu, tas bija izaicinājums pielāgoties, izaicinājums mēģināt atrast veidus, kā saglabāt cilvēku uzmanību, arī pilnīgi nenovedot pie noguruma no sēdēšanas tiešsaistes zvanos ironiskā kārtā. Un tas bija, nu, tāds, manuprāt, pārbaudījums mums visiem,
Jo līdz tam Latvijā beidzot bija diezgan aktīvi attīstījusies protestu kultūra ar klimata protestiem, praidu un visu pārējo. Bet es domāju, ka tas nekur nav pazudis. Tā deksme joprojām ir arī pagājušā gada Baltijas praidā bija ļoti skaidrs vēlme, ļoti skaidra vēlme pēc gājiena, un visi bija sašutuši, ka nav gājiens. Tā ka tā vēlme turpināt iet ielās, turpināt dzīvot, un nu, iesaistas izaicinājumi, protams, ka bija. Mums joprojām Latvijā ir zināms problēmas ar tehnoloģiju pieejamību, internetu pieejamību atsevišķies reģionos, bet tas ir lietas, kuras ir izcināmas. Un arī, manuprāt, izglītības zinātnes ministrija ar to centās tikt galā pandēmijas laikā kopumā. Tā kā, protams, bija izaicinājumi, bet tie nekad neapturēs aktīvismu un vēlmi kaut ko uzlabot vai risināt. Izaicinājumi nāk viens pēc otra, tad Covid tagad karš, un tie nekad nebeigsies. Galvenais, lai tā dzirkstele, par kur mēs te runājam, turpina degt. Mums ir vēl viens jautājums. Eva, varbūt nu, tu māki tā iedvesmot un pateikt, nu, te ir rakstīts, kas man kā skolēnam ir jādara, lai es ierosinātu darīt vairāk un pieteikties manu vecumu skolēniem. Tātad nu, jaušams, ka skolēns aktīvs vai skolniece, nu, tā, ar ko mēs sākam? Man šķiet, ka es to sākumu punktu jau tā kā definēju, ir sākums ar to, kas tev pašu interesē vai kas tev uztrauc. Jo tā, kad es biju skolēns, man liekas, mēs jau pat bijām pamatskolā, mēs ar draudzenēm dzīvojām Olainē 90. gados, un tā tiešām nebija visglītākā pilsēta, tagad tā ir ļoti skaista pilsēta un ļoti draudzīga ģimenēm, un mēs ļoti gribējām strūklaku. Lai mūsu pilsētā būtu strūklaka, kāpēc, es uz šo jautājumu nevaru atbildēt, bet mums bija tāda doma. Un es atceros, ka mēs arī, Imants teica, tas ir bailīgi doties pie pašvaldības, bet mēs četras tādas diezgan nošmulējušās pagalmā Kazaks Rasboņiks nospēlējušās meitenes aizgājām pie pašvaldības vadītāju vietnieces, man šķiet, jo mēs viņu mazliet zinājām un izstāstījām to savu domu. Tanī laikā to strūklaku neizveidoja, bet tagad gan Olainas centrā ir strūklaka, un tas bija tas, kā mēs tā kā savu pilsonisku aktīvismu, mēs kaut ko gribējām, mēs vienkārši gribējās, lai pilsētā ir, droši vien tāpēc, lai kaut ko tur, nezinu, šļakstītos vasarās. Tas tāds smieklīgs piemērs no skolēnu dzīves, bet tad mēs arī dibinājām jaunos vanagus Olainē un arī Latvijas sarkanā krusta jauniešu tā kā organizāciju izveidojām. Bet mēs to darījām savu prieku pēc. Mums nebija tur kaut kāda liela mērķa iemācīties valodas un paust, tā kā, iemācīties dažādas tādas lietas, kas nodara vēlāk. Arī redzam, ka Natālija ir izveidojusi tiešām brīnišķīgu karjeru ar tām zināšanām, kas viņai ir bijušas un dotas. Un man šķiet, ka tas, ko tiešām vajag, ir tas prieks kaut ko darīt. Varbūt, kad jaunietim, kas uzdeva jautājumu, patīk veidot pārgājienus, jo es atceros, ka viena no aktivitātēm, ko mēs darījām, bija, mēs devāmies uz Ozolniekiem pārgājienā cept kartupeļus. Mums bija nezinu, gadi 9-10, un tas galvenais ir gūt prieku, un principā es uzaugu, es tagad tā, nu, vēlāk izveidoju vairāk tādu interešu aizstāvības karjeru nevalstiskajā sektorā, un tagad vispār esmu mediju vidē un zinātnes vidē, bet tas sākums man bija tāds, ka mēs devāmies mežos, veidojām spoku takas naktīs, ar jauniem vanagiem rīkojām dažādas trases, dubļos vārtījāmies septembrī un daudz ko citu. Tas principā bija tas tā jautrība, un varbūt es zinu, ka man bija daudzi aktīvi draugi tanī laikā un biedi, kuri vienkārši gribēja jaunus draugus ārzemēs, un tad viņi devās mēs. Tad citu tieši aktīvismu dēļ var daudz ceļot, jo es nodzīvoju tādā veidā gadu Indonēzijā. Es jau 16 gadu vecumā atrados Sarajevā pasaules miera samitā, runāju ar Kofi Ananu tanī laikā vienā panelī, un es biju nobijusies kā dieks, un man šķiet nekad dzīvē vairs neesmu tāda lampudrodze, arī tiešādi LTV piedzīvojis kā toreiz, ka vienkārši pazudu, man liekas, pamats zem kājām, kad 28 valstu līderi un Kofi Anans to sēž blakus un skatās, un tu kaut ko mēģini pateikt angliski, bet tas arī ir viens no aspektiem, ka tu iegūsti šīs te... Nu, ka tu sevi uzlabo vai uzasini to zīmulu, kļūst par labāku zīmulu penālī tādā kopējā, jo iemācies valodu sevi pārstāvēt un mācies darot, ko šis te pilsoniskais aktīvisms arī tā kā iemāca. Un vēlāk jau 17-18 gadu vecumā es devos uz Saeimas plenārsēdēm labēju jauniešu intereses, jaunatnes likumu, jaunatnes programmu. Es gāju uz ministru kabinetu sēdēm, bet tas ir specifiski. Tas ir kaut kas, kur jau ir jālasa likumu, un man tas tenī laikā patika un aizrāva, un mēs kopā ar draugiem, kas tagad arī visi ir augstos amatos, to darījām un iemācījāmies darīt un uzrunāt Saeimas deputātus. Un patiesībā tas, kā es gribu jūs iedvesmot, ka Latvija ir tāda vieta, kur tu ļoti viegli var nokļūt līdz prezidentam, ministra prezidentam, frakcijām, līdz Saeimas deputātiem, kaut vai aizrakstot Facebookā, jo viņa atbild. Citās valstīs tas nav iespējams tādā veidā, jūs arī
izveidoju tādu savu profilu, kur jau tie, nu, nezinu, likumdevēji jūs atpazīst. Mani joprojām atcerās kā meiteni no Domburšova, kas ļoti emocionāli 2009. vai 2008. gadā runāja. Un man ik pa laikam kāds atgādins atceros, kas tie pamanīja Domburšovā. Tas, nu jā, es man arī Jāni Domburš to atcerās, jo man bija pilna sirds, un es mēģināju savu to viedokli paust. Un kaut kā tajā vecumā nebija bailes no tā visu. Tagad es ļoti uzmanītos to, ko es saku. Tas ir jūsu laiks, jaunieši, jūs izmantojat, jums ir visas durvis vaļā. Un jaunībai gal galā viss tiek arī vienmēr piedots. Ivant. Papildināt vienu mazu domu, ko Eva pieminēja, ļoti svarīgu domu. Tad, kad mēs runājam jau par sarežģītākajām lietām, nu, piemēram, gribu, lai pilsētā būtu papildus tur jauna skola vai jauniešu centrs, vai, piemēram, kāpēc nevarētu Olēnē universitāti attaisīt? Hm? Tādas lielas sarežģītas lietas, viņas prasa laiku, un es pats atceros, ka pirms gadiem, kad pats bija jaunietis, gribējās, lai lietas notiek ātri. Bet ir iemesls, kādēļ demokrātijā lietas notiek 2 gadu laikā, 3 gadu laikā, 1 gadu laikā, 5 gadu laikā. Nu, strūklaku 10-20 gadu laikā attaisīt, tas nav gluži labākais piemērs, bet ir lietas, kurām vienkārši vajag laiku, un ir loģika tajā, ka pēc vajag to laiku, un dažreiz mums pietrūkst pacietības sagaidīt. Un savukārt, ja mums pietrūkst pacietības, un, piemēram, mēs pārstājam labēt, tad ir risks, ka tā lieta vispār nenotiks. Līdz ar to ir, teiksim, likumprojekti, kuriem vajag 8 un vēl vairāk gadus, bet viņi piepildās galu galā, jo kāds tur aizmugurē visu laiku par to ir stāvējis un strādājis. Līdz ar to dažreiz nevar tādus revolucionāros straujos rezultātus. Dažreiz vajag vienkārši pacietīgu sakos zobus, disciplinēt un iet un turpināt darīt. Brīnišķīga piebilde. Mēs dosimies tālāk pēc laika, jau esam nokļuvuši šīs diskusijas trešajā daļā, un es ticu, ka mēs varētu ļoti daudz arī interesēties un turpināt runāt par jau iesākto tēmu, par to, kāda ir bijusi tā pirmā pieredze pilsonisko aktīvismu, bet jums, jaunieši, un visiem tiem, kas skatās, es noteikti varu ieteikt atrast arī intervijas ar Rūtu, ar Evu, ar Natāli, ar Imantu. Pilns internets ar intervijām, kur arī jūs stāstāt par to, kā jūs esat sākuši darboties, kā jūsu organizācijas ir sākuši darboties. Tāpēc esiet proaktīvi un mācieties arī no labākajiem, kuri mums šeit ir piepulcējušies. Bet mums ir pieslēgušies arī jaunieši no Eiropas parlamenta vēstnieku skolām. Un jāsaka tā, jaunieši, jūs esat labākais piemērs pilsoniskajam aktīvismam un tā dzimšanai. Tieši tāpēc mēs šajā mēnesī lūdzām jums visām skolām sagatavot video stāstus par to, kā jūs izjūtat un izprotat pilsonisko aktīvismu un vēlamies teikt vissirsnīgāko lielo paldies visiem, kas atsūtīja savus video un jāteic, ka mēs tik tiešām Eiropas parlamentu vārdā saku novērtējam jūsu ikdienas darbus un iesaisti, viedokļu paušanu un diskusiju rosināšanu, tāpat arī fizisku darbu īstenībā lai padarītu to vidi sev apkārt labāku. Un tāpēc šīs diskusijas trešajā daļā mēs aplūkosim dažus no jūsu iesūtītajiem video un redzēsim, kā pilsoniskais aktīvisms izpaužas tieši šobrīd, šajā laikā, šajā mēnesī, dažu skolu jaunatnes vidū. Un es ceru, ka mēs visi gūsim iedvesmu un centīsimies padarīt to vidi sev apkārt ar vien sakoptāt un labāku. Es varbūt varētu jums visiem pamāt un redzēt jūs visu uz lielo ekrānu un tad dosim zaļo gaismu. Esiet sveicināti visi, kas mums ir pieslēgušies vēlreiz. Jā. Un, nu ko, sāksim ar video. Tātad pirmo video, ko es vēlos pieteikt, kur redzēsim pilsoniskā aktīvismu piemērus, ir Jāņa Eglīša Preļu valsts ģimnāzijas iesūtītais video. Lūdzu video. Arī 21. Gadsimtā pasaules sastopas ar dažādām problēmām. Globālā sasilšana, nesakārtotā izglītība un ekonomika, vienlīdzības jautājums, ja arī šobrīd nozīmīgākais – Krievijas iesāktais karš Ukrainā. Mēs jaunieši joprojām neredzam iemeslu šim karam, jo kara laikā mirst jauniešu vecāki un ģimenes. Tiek iznīcinātas mājas un dzīvokļi. Tiem ir nepieciešams slēpties pagrabos, lai pasargātu sevi. Pagrabos arī dzimst jaundzimušie bērni, kuriem pirmās pasaules dienas ir baiļu, pārdzīvojumu un trauksmes pilnas. Mūsu skola, Jāņa Eglīša Preļu valsts gimnāzija, jūt līdzi un pauž atbalstu. Skolēni veidoja plakātus un piedalījās mītingā, kā arī skola piedāvā izmitināt bēgļus mūsu skolas kopmītnēs.
Jā, tāds ļoti labs piemērs, gan pats video par sevi, gan arī aktivitāšu atspoguļojums. Tālāk mēs dodamies uz Madlienas vidusskolu. Esiet sveicināti Madlienā, paldies par jūsu video un tagad mums ir iespēja to redzēt arī visiem šeit. Ļoti braši, ļoti daudz darbu. Mēs pēc brīža arī lūgšu jums pakomentēt redzēto, bet noskatīsimies sākumā dažus vēl no tiem, kas mums šeit ir sagatavoti šodien parādīšanai Salaspils pirmā vidusskola. Esiet sveicināti, čau, paldies, ka esat pieslēgušies, paldies par jūsu video un tagad skatāmies video no Salaspils. Paldies arī Salaspils pirmajā vidusskolē par atsūtīto video, bet mūsu ekskursijā mazajā šobrīd sākām čau, esiet sveicināti visi no Jēkabpils valsts ģimnāzijas. Paldies par jūsu video. Čau visiem! Čau! Lai skan video! Jēkabpils valsts ģimnāzijas pilsoniskā aktīvisma piemērs, ar kuru ļoti lepojamies, ir labdarības akcija Brīnums vece. Tā ir ikgadēja Ziemassvētku tradīcija jau vismaz 30 gadus, taču savu vērtību tā nav zaudējusi. Akcijā brīvprātīgi var piedalīties jebkurš ģimnāzijas skolēns, savas klases ietvaros sagatavojot dāvanas pilsētas senioriem. Parasti tie ir produkti, dekori un kāda vēstulīte. Šī akcija ir svarīga un īpaša ar to, ka varam uzrunāt un iepriecināt cilvēkus, ar kuriem ikdienā nekontaktējamies tik bieži. Kā arī ļoti lepojamies ar to, ka Jēkabpils valsts ģimnāzijas vēstnieku komanda piedalījusies hakatonā Cilvēks nevis diagnoze, kur kopā ar citiem interesētiem jauniešiem no visas Latvijas domājuši par cilvēkiem ar kustību traucējumiem un iespējām, kā skolas un pilsētas ēkas varētu pielāgot arī viņiem. Mūsu komanda sāka sarunas ar skolām un pašvaldībām, lai šī problēma tiktu apdomāta un aktualizēta. Paldies par jūsu iesaisti un darbiem, bet tagad paraudzīsimies, kā klājas Liepājas Raiņa sastās vidusskolas līdzpārvaldei. Čau, esiet sveicināti, paldies par jūsu video, paldies, ka esat pieslēgušies. Lūdzu video!
Tik aktīvi ir jaunieši Liepājā, noteikti iedvesmo arī pārējos. Mēs, protams, nevaram parādīt pilnīgi visu video, ko jūs atsūtījāt, bet vēlreiz sakām milzīgi, milzīgi paldies. Bet vēl viens mums ir padomā, un tā ir Dobeles valsts ģimnāzija, kas ir atsūtījusi video. Ko, es aicinu aplaudēt mūs visus. Jaunieši bija braši pastrādājuši, braši centušies atspoguļot to, nu, ko viņi dara un ko uzskata varbūt par svarīgu atzīmēt. Rūta, ko tu vari pateikt par redzētu? Es teiktu, ka ļoti svarīgi tādā pilsoniskā aktīvismā un tas, ko mēs arī šeit redzējām, ir empātija, spēja iejusties citu cilvēku izjūtās, sajūtās un spēja saprast, ka kopīgais labums ir ļoti svarīgs arī, nu, teiksim, tas kopīgais labums ir svarīgs arī man personīgi, ja pārējiem apkārt būs labi, tad arī man būs labi, nevis otrādi, ja, jo tas, kas ir egoisms un tāds, tas ir pretrunā ar to kopēju. Tā kā es teicu, es redzu, es šeit saskatīju ļoti daudz empātijas, kas ir pamats tam, lai cilvēki vispār viens par to otru labu izturētos. Tā kā paldies visiem, kas šādi ir darbojušies, un tā kā mēs to arī varam redzēt, mēs varam novērtēt, ka nu, tad mūsu nācija ir nākotne, ja aug tādi jaunieši. Jā, Eva saka, ka maz pagaidām, bet redz, varbūt ar šo pasākumu, ar varbūt ar tādiem video, kur jūs dalāties ar tiem saviem labajiem darbiem, mēs varam iedvesmot arī cits, Imants, ko tu vēlētos piebilst. Jā, prieks redzēt jauniešus, tiešām maleči, tiešām ļoti labi. Man, teiksim, priecē, piemēram, tiešām uztaisīt, tur sakārtot kāpnes kalnā un tamlīdzīgi, jo tas ir kaut kas, kas paliek, nevis tas ir aktivitāte tām divām tur dienām, kamēr mums skolotāji piespieda. Nē, tas ir kaut kāda lieta, kas reāli paliks un cerams vairāk gadu garumā, un turklāt nevis jūs tikai paši to lietosiet, nē, visi pilsētnieki to lietos, līdz ar to prieks sev, prieks citiem, ko vēl vairāk vajag. Līdz ar to tā tik turpināt un maleči un no mazām lietām arī aizvien sarežģītāki plāni radīsies, vīzijas radīsies, idejas radīsies un ar savām rokām tad arī jūs to visu varat panākt un uzbūvēt. Un tik tiešām Latvijā tās lietas var darīt. Latvija ir brīva valsts, demokrātiska valsts un jūs varat sasniegt gan mazus mēķus, kas ir acu priekšā, gan arī lielus sarežģītus mēķus, kur vajag parlamenta iesaisti un prezidenta iesaisti. Jūs to visu spējat. Un tik tiešām tas arī tika minēts, Latvijā jūs arī līdz prezidentam varat tikt, jūs varat arī līdz ministriem tikt. Pastīties kaut vai kāds ir vecums jaunākiem ministram mums. Un tā tālāk, līdz ar to jūs spējat Latvijā ļoti, ļoti daudz ko izdarīt, vairāk nekā iespējams jums liekas. Jā, un ir svarīgi arī apzināties, ja, ko vienmēr arī Eiropas parlaments ar šīm diskusijām aicina apzināties savu pilsoņu spēku, kas ir ļoti būtiski. Man gribētos vēl palūgt arī pēc video noskatīšanās dažus vārdus noslēgumā no Natālijas un Evas. Varbūt tevi sāksim ar tevi. Jā, nu, man liels prieks redzēt, ka visu, kas notiek, es tikai gribētu aicināt publicējiet to savos sociālajos tīklos. Laikā, kad es sāku pilsoniskā aktivismu, nebija Instagram, Facebook un tā tālāk. Dalieties, veidojiet un tad gan sevi iedvesmosiet, gan citus. Un tas ir tas, nu, kas man liekas mūsu laikmets arī pandēmijas laikā ir dots, lai mēs to varētu darīt. Un otrs novēlējums, esat drosmīgi. Jā, es varu tikai pievienoties, jo nu, es arī sāku sociālajos tīklos diezgan agrā vecumā un jau 18 gadu vecumā runāju ar prezidentu, Saeimas deputātiem un vēlāk jau citu valstu prezidentiem un līdz pat apvienoto nāciju organizācijai. Tā kā tas viss ir izdarāms, dzirdīgas ausis ir tikai jābūt tam dzinulim iekšā empātijas virzītam, lai sasniegtu. Un vēlam veiksmiem. Pirms mēs, kā saka, taisam to wrap-up, jeb noslēgumu, es gribu jautāt jauniešiem te, kas šodien bija tik drosmīgi arī īstenībā, lai atnāktu un atbrauktu no Dobeles, no Valmieras un iesaistītos šajā diskusijā. Ko tu saki par šodien dzirdēto?
saku, es patiešām priecājos, ka man šeit ielūdz atrasties, jo, ja es iespējams vēl tās nebūtu pats klausījies un skatījies Facebook formātā, tad es domāju, ka ļoti liederīgi, ka es šeit esmu un šo te esmu dzirdējis un redzējis, un kad man ir šī iedvesma arī pašam darboties, jo man, es zināju, ka man ir vēlme darīt kaut ko, un tad es redzu lielisks piemērs, kā to var darīt un kas tieši ir jādara. Vai ne tā būšana klātienē, ka mēs sazinājāmies Zoomā, tu arī no sākuma teica, nē, varbūt nebraukšu, saku, brauc, tu satiks un tu redzēsi, ka tā enerģijas apmaiņa, kad viņa notiek, ir pavisam citādāk. Meitenes, ko jūs vēlētos piebilst? Noteikti prieks, ka es atbraucu un man liekas, ka tagad ir tiešām spēks un iedvesma kaut ko darīt vēl vairāk, jo var redzēt, ka tas tiešām ir iespējams. Super, paldies, Delori. Jā, tiešām arī pievienošos prieks, kad bija klātienē šeit uz vietas un patīkam vienkārši atsvaidzināt un atgādināt šī pilsoņa pienākumus un visdažādākās, kad tiešām ir daudz iespējas, kur augt un attīstīties. Jā. Super, paldies! Un tā kā šī trešā diskusija šajā mācību gadā ir noslēdzošā, tad es ļoti vēlētos lūgt arī tādu nelielu kopsavilkumu gan par šodien dzirdēto šeit, gan varbūt arī par šo mācību gadu. Žaneta Ozoliņa mums jau ir pieslēgusies, viņa ir Eiropas parlamenta vēstnieka skolas programmas eksperta un politologa. Sveika, Žaneta! Jā, labdien! Es jūtos tik ļoti aizkustināt un iedvesmot ar jauniešu video, ka visu savu sagatavoto runu grib nolikt malā. Un jāteica ir tā, ka tikko Eva pirms mirklīša teica par šiem 10% un ka gribētos, ka būtu vairāk. Bet man šķiet, ka ļoti daudz jauniešu ir pilsoniski aktīvi, taču viņi varbūt to pašu neapzinās un arī varbūt ar to nedalās. Un tas, kas notika mums šodien šeit, ir kā reiz ārkārtīgi laba ilustrācija tam, ka demokrātijas apstākļos, un mēs ar jums jau otro gadu apgūstam parlamentāro demokrātiju, ik viens var likt lietā savu spēku. Viņam nav jāgaida, ka kāds piespiedīs vai kāds uzrakstīs kādu pavēli, kā tas būtu autoritārā režīmā, bet vienkārši ir iespējams savas idejas likt lietā. Protams, ka ir ļoti labi, ja blakus ir domu biedri, tad ir daudz lielāks spēks un var būt daudz lielāks rezultāts, bet arī vienas cilvēks var padarīt ļoti daudz. Un tik tiešām šis individuālais spēks ir tas, kas mūsu sabiedrību padara spēcīgu. Mēs šajā dienā noslēdzam ne tikai sarunu par šiem pēdējiem cikliem, kur mēs runājām par dažādām līdzdalības formām, bet mēs savā ziņā noslēdzam visa mācība gada parlamentārās demokrātijas lekciju un diskusiju ciklu, kurā jūs jaunieši ceļojāt sākot no nevalstiskām organizācijām līdz mēdījiem, no dažādām pilsoniskām platformām līdz pilsoniskam aktīvismam šodien. Tātad faktiski jūs gada garumā esat ieguvuši zināšanu spēku, arī praktisku spēku, kā parlamentāro demokrātiju likt lietā. Un tik tiešām šis ir ļoti būtisks pamudinājums, man šķiet, gan jums, gan arī jūsu domobiedriem, lai jūs arī dalītos ar ieguvumiem šī gada laikā un arī turpinātu īstenot dažādus projektus. Es gribētu atgādināt, ka jūs esat 3 gadu ciklā, un tātad 2 gadi, 2 mācību gadi ir noslēgušies, un nākamajā gadā jums stāv priekšā vēl 3. parlamentārās demokrātijas apgūšanas gads, un tas būs veltīts līdzdalībai. Arī šajā gadā mēs ļoti daudz pieminējām līdzdalības elementu, bet nākošajā gadā jums būs iespēja pašiem, mācību gadā, jums būs iespēja pašiem paskatīties, kā šī līdzdalība strādā visaugstākajā līmenī, jo oktobrī mūs gaida vēlēšanas, parlamentu vēlēšanas, un parlamentu vēlēšanas kā reiz ir tas brīdis, tas moments, tā diena, kad cilvēki tieši iesaistās politikā. Un tad, kad mēs ar jums nākamgad tiksimies rudenī, es domāju, ka mums būs ļoti daudz par ko parunāt. Un mēs gatavosimies faktiski nākošajam vēlēšanu ciklam, jo teju aiz kalniem jau nav vairs arī Eiropas parlamenta vēlēšanas, un tā jau būs līdzdalība Eiropas līmenī, kurā tad lielākā daļa no jums varēs arī piedalīties. Tātad gatavojamies nākošajam mācību gadam, gatavojamies jaunām zināšanām un arī jauniem darbiem.
Paldies jums visiem un lai tad veiksme. Paldies jums visiem tur ekrāna otrajā pusē, ka jūs pieslēdzāties, ka jūs interesēties, ka jūs līdzdarbojaties. Paldies visiem diskusijas dalībniekiem, paldies visām skolām, kas pieslēdzās video. Un paldies mūsu brīnišķīgo Ziedot LV platformu vadītājiem un Mana balss LV platformas vadītājiem Evai un Natālijai par to, ka man liekas, ka man parādījās personīgi ar tādu iedvesmu kaut ko iet un tagad darīt un padomāt, vai es daru pietiekami daudz. Jā, paldies jums visiem, ka jūs turpināt līdzdarboties un varbūt arī izzināt, kas ir ļoti svarīgi izzināt, kā tad darbojas parlamentārā demokrātija un paldies visiem tiem, kas varbūt arī spēr tikai tagad vai domā spērt pirmos soļus pilsoniskajā aktīvismā un paldies visiem tiem, kas ir veicinājuši sabiedrības iesaisti un pilsonisko aktīvismu un palīdz apzināties pilsoņa spēku. Kā jau Žaneta teica, šī ir šī mācība gada noslēdzošā diskusija parlamentārās demokrātijas skaidrošanas ciklām. Un mums ir visiem ļoti, ļoti svarīgi atcerēties, ka demokrātija kļūst redzama un dzirdama tad, kad cilvēki, mēs visi, tu un es, visi te, kas mēs esam, mākam un zinām, kā demonstrēt savu pilsoņu spēku. Un tāds mums ir. Un šodien jūs, jaunieši, to dalījāt savu skolotāju atbalstīti un to darījām arī visi mēs, piedaloties šajā sarunā. Tāpēc vēlos vēlreiz atgādināt, saglabājiet šo video sev noskatīšanai citā reizē, parādiet to arī citiem. Tas būs pieejams Eiropas parlamenta Facebook kontā un YouTube'ā laiku laikos. Lai jums brīnišķīgi skaista šī diena, skaists pavasars un izbaudiet arī tuvojošos eksāmenus. Visu labu, atā! Lai spēks darīt!